Jā. Tad Ko jūs šodien man te izmetat? es ierakstu tā es Astriņu, tā kā viss Ah, nerunājam vairāk, ja? Tad šodienas tikšanās mērķis ir tāds, kas ir ļoti svarīgs jautājums, ka palikušas ir 24 dienas laikam, ja? 24 dienas līdz mēneša beigām, kad ir beidzās periods, kad var pa izdevīgu apmaksu pāriet uz poligonu. Ko tas nozīmē pāriet uz poligonu? Poligonu nozīmē pāriet, kad jūs savu maciņus, kas ir valeti, variet attēlot poligonu blokķēdē. Kas ir poligons? Poligons tas ir, var teikt, tā kā visu blokčeinu internets. Ja? Poligons tas apvieno visādus kriptovalūtu projektus, kas ir uzbūvēti līdz tā kā mums ir, ja, tā kā uz RC20 bāzes, uz Ethereum konstruktora, Solidity valoda, un līdz ar to Poligonu spēj savienot visādas korporācijas savā starpā, lai var sadarboties. Ja runā par Poligonu, kāpēc viņš vispār ir vajadzīgs mums, tas ir vajadzīgs tāpēc, ka mums visu laiku bija privāti slēgts blockchains, ja, kuram bija tiesības nerādīt, ja, kāda viņiem ir tā blokķēde, tad daudz runāja kaut kādas nesaprotamas lietas un melus, ka mums nav blokķēdes un tā tālāk, kaut gan audits jau ir 90. gadā pārbaudījis, tad, ka ir blokķēdes, neteikšu to iestādi, kur bija ielauzusies 19. gadā, bet atdeva visu atpakaļ un pateica, ka viss kārtībā. Tā kā vienkārši šodien mūsu privāto slēgto blokķēnu visas transakcijas, kas notiek, var ieraudzīt Poligonā. Poligonā pievienojās ļoti daudz, ļoti vērtīgas, svarīgas kompānijas. Viena no tām arī ir, nevis viena no tām, bet ir daudz centrālās bankas, kas arī pieslēdzās Poligonam. Tāpēc, ja mēs gribam sadarboties ar kādām kompānijām, ir ļoti svarīgi, lai mēs laicīgi visi arī pārslēgtos uz Poligonu. Tas nozīmē deploy, tas ir tas izvērst, jā, savus maciņus tieši uz Poligonu, bet tajā pašā laikā mums paliek slēgta tā kā telpa, kabinets, jā, profils, kurā mēs varam redzēt visu, kas notiek, un kompānija atbild par to, lai atgrieztu atpakaļ, ja kaut kas kādam pazūd. Un mums ir izdarīts tā, ka visi noteikumi, kas ir vajadzīgi izpildīt pēc apgādājuma, mums jau ir no pirmās dienas izdarīti. Nevienai citai kriptovalūtai nav šāda te atbilstība tieši pat regulējumam un arī Eiropas MiCA regulējumam. Tas nozīmē to, ka MiCA dažus mēnešus atpakaļ izvirzīja šādus te noteikumus, ka pirmā vietā ir patērētāja aizsardzība. Tas nozīmē to, ka ja kādam cilvēkam, kas lieto kriptovalūtu, ir jābūt iespējai griezties pie emitenta, tātad uz ofisu, pieklauvēt pie durvīm, iet iekšā un atrasināt visus savus jautājumus, ja? Vai arī supports e-pastā. Bet reāli fiziskam ofisam ir jābūt, un ļoti svarīgs moments, ka tieši MiCA un pats regulētājs pieprasa to, ja kādam tiek nozagta kriptovalūta vai viņa ir kaut kur pazudusi, ka jābūt iespēja atgriezt atpakaļ. Jūs zināt, ja, ka tas nav izpildāms tām kriptovalūtām, kas ir decentralizēts un kam ir citas tehnoloģijas nekā mums. Tad šī gadījumā patērētāja tiesības aizsardzība prasa ļoti svarīgu šo te punktu. Arī zinām, ka daudz bankas neļauj vairs pirkt kriptovalūtas no Binances, ja ar kartēm ir cilvēks, kam ir bloķēti konti, bet tā, ka viņi ir 200 eiro iztērējuši, lai nopirktu kaut kādu iekšēju naudu, lai papildinātu savus kontus, un līdz ar to arvien vairāk savelkās tas loks, kad regulētāji aizliedz, jā, visādas kriptovalūtas iegādāties, bet tā viņiem katrai valstī ir pienākums līdz novembrim radīt apstākļus, lai būtu totālā kontrola uz kriptovalūtu tirgu, kas nav tāda kā mums, jo mums ir līdzvērtīga banku sistēma, tikai mums nav nekāda darīšana ar valdību, jā, bet mums ir sava kompānija, kura ir līdzvērtīga, bet augstāka līmeņa nekā banku sistēma. Mums ir korporatīva līmeņa blockchain, mums ir korporācija kompānija, kas mums nodrošina šo te neatkarību un legālā veidā. Tas viss noteikumi tiek ievēroti. Tāpēc ļoti svarīgi tiem cilvēkiem, kam nav izdarīts, pirmais, kas nevar iet savā kabinetā, kam jānomaina ēpasts, kas nezin, ko kā darīt, un
nevar pārvest uz poligonu un nevar iziet verifikāciju, ir jāpalīdz līdz 30. septembrim šo visu sadarīt, jo pēc 30. septembra būs jāmaksā dubultā, tāpēc, ka kompānija vairs nepiedalīsies tajā līdzfinansējumā. Līdz ar to ir palicis maz laika, lai jūs apzinātu visus savus cilvēkus, ja, ko jūs ziniet, jūs varat atvērt My Network un paskatīties tīklu, kuriem jāpazvana un jāpalīdz šo te visu izdarīt, lai šo te procesu palīdzētu izdarīt. Mēs Staņislav braucam 15. datumā projām uz Eiropu uz ofisu, tāpēc mums ir vēl līdz 15. datumām brīvs laiks, kas ir ļoti aizņemts, tāpēc, ka ļoti daudz grib tikties un grib, lai palīdz. Tāpēc es sapratu to, ka kaut kādas dienas būšu Dundas ielas pirmā stāvā, un ja kādam vajag palīdzību, tad griežties, es pateikšu laiku dienu, kad variet atnākt, mēs varam to visu sakārtot, lai tie, kas grib, var par šo te veco samaksu, kas ir uz pusi mazāk nekā būs jaunāk, sakārtot savas lietas. Tāpēc mums ir Telegramā arī izveidots čats. Čats tiks pārveidots, tāpēc, kad es atdalīšu cilvēkus tos, kam interesē tiešām kaut ko darīt no tā, kas vienkārši skatās televizoru. Cilvēki tur daudz, bet atbalstītāji ļoti maz un darītāji ļoti maz. Un ļoti grūti ir darīt vienam pa visu uz pasauli, vai kopā ar Staņislavu vienkārši mēs esam ļoti aktīvi tajā ziņā, ka mēs visu laiku kaut ko centamies visiem palīdzēt, un arī gribam, lai jūs pamostieties un arī atbalstiet un sākam kustēties, lai nav tā melnā diena, kad ir pa vēlu kaut ko darīt un glābt. Ja? Tāpēc, ja kādam būs jautājumi to, kā palīdzēt tieši sakārtot visu, lai nebūtu jāmaksā dubultā, pa pārējais poligonu, to jūs variet ieraudzīt kabinetā, kuram ir ieeja, ja, cik tur ir tā kvadrātiņi, kur ir uzzīmēts, cik tas maksā. Tāpēc vienkārši sazinieties, un es pateikšu, kuru dienu es varēšu palīdzēt. Rītdien es, piemēram, būšu Imantā no 1 līdz 4, tāpēc, ka tur ir vesela rinda cilvēku, kas grib tajā rajonā, lai viņiem palīdz. Ja? Tāpēc nākamās dienas vienkārši jūs pajautājat man, kur es būšu. Iespējams, ka tā būs Dundas ielas kafejnīca pirmā stāvā. Un kas gribēs ļoti, tie arī varēs pierakstīties uz konkrētu laiku, lai sakārtot jautājumus, lai nebūtu, vēlreiz saku, jāmaksā dubultā. Tātad poligons ir ļoti labs pierādījums to, ka mums laiku ir bijis blockchains, un blockchain ir izveidota tāda, ka to tagad kopē arī Kanādas centrālā banka, ir tieši tāda pati sistēma, tāds pats protokols, un tad tālāk tāpēc banku sistēmas kopē no mums. Ja. Bet ir ļoti svarīgi saprast, kuras bankas spēlē kuram pa labu. Es domāju, ka ne mums, ne cilvēkiem, jā, tā kā ir ļoti uzmanīgi jāskatās, kurā valstī kāda banka un ko viņi grib izdarīt ar cilvēku naudu, jo mērķis ir ļoti, ļoti nepatīkams, ko viņi grib izveidot. Detaļas es nestāstīšu šodien centrālām bankām, pēc, ka tas ir ieraksts, jā, bet katrā ziņā, kam interesē, tad sazinieties čatā, tad mēs uztaisīsim atsevišķu Zoom un pastāstīsim vairāk. Tad pirmais jautājums par poligonu ir skaidrs, vai kādam ir kaut kādi jautājumi tieši sakarā to, kāpēc ir jāpāriet uz poligonu. Tā kā, ja kāds grib kaut ko pateikt, pats liet roku vai ieslēdziet mikrofonu. Ja kādam jautājumi. Jautājumu nav. Droši, nekautēties. Vienkārši tā, tie, kas nebūs savienot ar poligonu, to kompāniju principā nebūs. Ja? Tas ir tas svarīgākais. Un mūsu kompānija sen jau ir šos mērķus uzstādījusi, un tas jau sen viss bija zināms, kad ir jābūt tieši tur, tāpēc, ka centrālo banku digitāls valūtas ar citu arī tur. Tāpēc ir ļoti svarīgi, lai mums visiem ir sakārtot kabineti, jo tie, kas nepāries uz poligonu, tad viņi varēs tikai skatīties savā pusē, bet viņi nevarēs lietot ne divšēkarī, viņi nevarēs pārskaitīt, jo vēl 24. gada janvārī līdz 25. gadam sanāk ir tā, ka vispār tas varēs turpināties, bet
Kad pirmais periods beigsies, tad cilvēki nevarēs izmantot dilžēkarīti. Tas nozīmē, pēc 3. septembrī iespējams, ka nevarēs izmantot dilžēkarīti, tad nekādu pirkumus veikt un nevarēs sūtīt. Ja? Bet līdz 5. gadam tas process notiksies, tikai nevarēs lietot, bet tiek sakārtos, ja atkal varēs lietot. Bet pēc 25. gada janvāra tas vienkārši būs tā kā muzejā apskatāms un mēs neko vairs nevarēsim izdarīt. Tāpēc ļoti svarīgi apzināt cilvēkus, kam ir tad vani. Pareizs nosaukums ir kriptovalūta van, un vans ir, var teikt, ka tā ir numur 1, tāpēc viņi ir van, tāpēc, ka tā ir kriptovalūta, bet kuri ir ļoti daudz negācijas, melnais PR, tikai tāpēc, ka valūtai van ekosistēmai ir viss izdarīts tā, lai viņi varētu eksistēt paralēli ar banku sistēmām un legālā veidā. Tāpēc līdz šai dienai viss ir kārtībā, un tās visas negācijas, ko jūs dzirdat, tas ir tikai tāpēc, lai jūs klikšķinātu un taisītu viņiem apgrozījumu uz skatījumiem. Tāpēc nekādām muļķībām nevajag ticēt. Kompānijai pirmkārt ir izdots legāla opinion, tad ir ļoti prestiža juridiskā kompānija. Tas ir Skandināvijas, kas ir veikusi pilno auditu un ir atzinums, ka kompānija darbojas legāli, kad visas ekosistēmas sadaļas ir legāls un nav nekādi netur skami, netur piramīdas un tā tālāk. Tāpēc Lexija saucās šī kompānija, ir arī tas dokuments, mums viņš ir pieejams, bet mēs viņu nerādīsim šeit zūmā, kam interesēs, tie varēs pēc tam nāks pasākumu paskatīties, jo drīz ielādēs arī mūsu Vaneku sistēmu mājaslapā. Tad tie, kas te nav bijuši savā mājaslapā, tad mājaslapas adrese ir oneecosystem.eu. Ieeja kabinetā ir portālu oneecosystem.eu. Ja kādam kaut kas nesanāk, tad jautājiet cilvēkiem, kas var palīdzēt. Tāpēc ir priekš tam Telegram čats, kur var komunicēt, jo tas ir vienīgā vieta vēl šodien, kur nav tāds kontos kā WhatsAppā vai kaut kur un tā tālāk. Tāpēc Poligonu viss skaidrs. Ja? Vai ir kādam? Man ir jautājums. Jā, kas runā? Raivis. Kad reāli ir doma, ka kaut kas vispār, kad varēs kaut kur realizēt to OneCoinu? Ko nozīmē realizēt? Vai sīkāk pastāstīt? Pārdot, izņemot DealShakeri, piemēram. Vai viņam ir vēl kaut kur citur šobrīd jau pielietojums? Ir daudz, kur pielietojums un būs jauni produkti, kā OneVoyage, kur varēs arī ceļot un apmaksāt ceļojumus, neizmantojot banku sistēmu, tā kā astēdu situācija, kad limits iztērēts. Jo šeit ir alternatīva. Vanam ir mērķis nevis viņu pārdot, bet izmantot. Vans ir alternatīva noreikuma metode, spekulatīvs instruments, viņš ir domāts izmantošanai, un šodien viņu var izmantot visā pasaulē. Līdz pat Ķīnā 100% vaniem ir automašīnas, ja jūs esat ko redzējis. Ja? Vienkārši ko mēs varam izmantot Latvijā, ir atkarīgs tikai no mums, cik mēs būsim saliedēti un darīsim kopā un stāstīsim, ka mums ir alternatīva metode, kura var aizsargāt uzņēmumu un diversificēt viņu riskus un iemācīt lietot alternatīvu, ja pienāk tāds brīdis, kad vairs nav izturams, ja, tā kontrola un ierobežojumi. Un ko nozīmē vēl izmantot vēl, pasakiet, jūs domājat tā kā samēnīt uz kaut kādu citu naudu vai ko? Raivi. Piemēram, jā, viņš ir izmantojams Ķīnā, jā, bet es no Ķīnas jau baigi tur neko nesūtu uz šajieni reāli, kaut vai viņu mainīt pret citām kriptovalūtām, piemēram, vai tā. Jūs dzirdējat, ka kriptovalūtu tirgus tiek vienkārši regulējās, un viņi vienkārši nevarēs tik vienkārši lietot citas kriptovalūtas. Ja? Tāpēc faktu regulējums noteiks visu, jo valdībām ir jānodrošina kontrole un sodīšana. Piemēram, ministru kabineta noteikumos Latvijas ir tāds pants, tie, kas gribēs lietot, piemēram, bitcoinu, ziniet, kas viņiem būs jādara? Būs jādara sekojošais. Tad atslēga, slepenā atslēga no 12 vārdiem. Būs jānodod tātad ieņemtdienestam,
terorisma apkarošanas birojām un tur naudas atmazgāšanas birojām un vēl vienai iestādē. Tad, ja cilvēks nenodos savu slepeno atslēgu šīm iestādēm, jūs viņu nevarēsiet vairs lietot, ja noķers, būs sots līdz pat cietumsodam. Un tas stājās spēkā jau no 24. gada janvāra, tāpēc es domāju, ka citām kriptovalūtām nav interesanti mainīt, kā jūs domājat. Nē, galvenais, lai tās regulas tikai pieņem pareizās, jo tas jau ir reāli jau vairāk kā 5 gadi iet. Regulas ir pieņemtas un regulas ir jāievēro oktobris. Tātad novembrī ir pēdējais mēnesis, kad valdībām ir jāsāk ziņot, kā viņi cīnīsies ar šīm decentralizētām anonīmām kriptovalūtām. Jo viens no punktiem ir tāds, ka ja cilvēks pārsūta personai, piemēram, Bitcoin, tad abām pusēm jābūt verificētām. Un, ja summa ir lielāka par 1000, tas uzreiz automātiski jāiesniedz ir ieņem dienestā. Bet situācija ir tāda, ka tās kriptovalūtas, kas ir maināmas pret naudu, kā jūs uzskatiet, piemēram, eiro bankas naudu, šī, kā saka, iespēja beigsies ar to, ka sāksies centrālo banku digitālās valūtas, un ka centrālās bankas noteikti ierobežos transakcijas un neļaus mainīt nekādus bitcoinus uz CBDC. Tāpēc man ir jautājums, uz ko jūs gribiet mainīt? Es šobrīd negrasos ne uz ko mainīt. Vienkārši man ir diezgan daudz to koinu, un es gribu saprast, ko es ar viņiem varu darīt, izņemot dilu šeikeri uz priekšu. Jā, saku, varēsiet ceļot līdz gada beigām, palaidīs One Voyage projektu, kur būs vairāk nekā 2,5 miljoni hoteļi, gan lidojumi, gan auto īres un tā tālāk, un alternatīvā veidā varēs ceļot, piemēram, banku sistēmā neļaus tā, ka CO2 par daudz izdalās cilvēkam, kur sakrāts, viņš nevar ceļot. Bet ar to mūsu ekosistēma nodrošinās to, ka mēs varēsim brīvi alternatīvi apmaksāt lietas, kuras neļaus, piemēram, banku sistēma, tie tā, ka viņiem ir plāns skaitīt tad izmešus CO2. Ja. Tāpēc, ja jūs ziniet tādu Facebookā grupu, Baltic Dealshaker Merchant grupu, jūs tādu ziniet grupu? Nē, nezinu. Nu, redziet, tāpēc jūs arī neziniet, jo es viņu to grupu jau vadu 5 gadus un vienmēr lieku piedāvājums, kas ir pieejams Baltijā. Bet jautājiet cilvēkam, kas jūs šeit paaicināja uz Zoomu, lai jūs varētu pievienoties Baltic Dealshaker grupai un paskatīties, kas tur bija. Jo man personīgi ar Staņislavi kopā iegādāti 1400 dažādi darījumi Dealshakerī. Tāpēc, to līdzi viņi vienmēr var iepirkties. Tajā pašā laikā ir Lietuvā pārtiks veikals Raseņai pievienots, kuru pa 30% vai 50% vanos var nopirkt produktus, tāpēc vienkārši nezināšana nenozīmē to, ka nevar izmantot. Saprotiet uz jautājumu. Jā, liels paldies! Kā, ja jums ir cilvēks, kas uzaicināja vai meklējiet mani, es jūs pievienošu grupai, lai jūs varētu sekot līdz arī Telegramā. Tāpēc lūdzu pievienoties Telegramā, pievienoties Facebookā Baltic Dealshaker Merchant grupai un skatieties, kas notiek mūsu uzņēmuma reģionā. Bet pat cik cilvēki ir pasīvi, tad viņi gaida kaut kādus. Jā, jau nav, tā ir šitajā, bet pat citurieni dzīvi. Kā Zinti, tu kaut ko gribēji man teikt, vai tu netiešām runā? Jā. Ir kādi vēl jautājumi par pirmo daļu? Jā. Labvakar visiem! Lūdzu, jautājumi vēl ir jums? Labvakar. Labvakar. Jums ir jautājumi vēl? Droši. Mēs jau šodien satikāmies, lai saprastu, kas kuram uz sirds ir. Man liekas, ka Astrid ir kāds jautājums. Ieslēdz Astrid, kaut ko grib teikt? Astrid, tev mikrofons ir izslēgts. Ieslēdz, lūdzu, mēs tevi nedzirdam.
Jā, tāpēc mani pārtrauc. Jautājums par poligonu. Vai tur arī ir verifikācija jātaisa? Es it kā viņu Jā, ļoti labs Pašā. jautājums. Skatieties, pašā poligonā. nē. Jums nekas, poligonā jums nekas nebūs jādara, jo poligonā tikai ir tā kā spogulis, kur var redzēt transakcijas, kas notiek mūsu profilā. No mūsu blockchain tiek paralēli tās transakcijas redzamas. Tāpēc tur poligonā pašiem nekas nav jādara, jo mums ir centralizēta sistēma ar hibrīdu sistēmu, ar decentralizētu blockchain, kur neko nevar apmainīt. Jā. Tāpēc tur neko nav jādara. Tas jābūt pamat kabinetā, jā. Nu, tas atriņā tev ir, tad viss kārtībā. Nu, vai tur tev vai ir? Man ir tā, ka varbūt, ka tas arī ir saistīts. Tā, ka man pietrūka tās iekšējās naudas sakrā uz to blockchainu, ja tos konstru uz to pārsies, kā pareizi pateikt, jādomā. Nu, un es mēģināju tā kā no savas banka kontu caur to poligonu tā kā uzskaitīt uz iekšējām naudiņām. Varbūt, ka tas arī ir īstenībā saistīts, ka man tā banka pēc tā laika sāka uzvesties tik nesmuki. Jo es tur sāku taisīt to verifikāciju, bet man tā kā kamera bija sagājusi miglaina, neņēma pretī to pasi. Pasaka, ka ir... Es tev palīdzēšu privātā čatā, ja? Tā kā to... Es viņu neesmu pabeigusi, es vienkārši gribu saprast, vai man tur... Vai tam ir liela nozīme, tur viņu tur taisīt, vai vajag vai nevajag? Atsaka, tāds bija tas jautājums. Mēs privāti apspriedīsim, ja? Tagad mums ir tāda globāla. Jā. Tieši tā. Ir kādi vēl jautājumi? Man jautājums. Jā, Inesīt. Jā, Inesīt, klausamies. Kas notiek, ja tam dokumentam, piemēram, pasei beidzās termiņš? Ja termiņš beidzās, tad automātiski verifikācija beidzās kabinetā, un tad vienkārši jāielādē tikai pasi jauna. Pasas bildi. Tātad pasas bildi ar fotoaparātu nobildēti JPG formātā. Agrāk bija PDF, esiet uzmanīgi, ka PDF vairāk neņem. Ņem tikai JPG, tas ir fotogrāfija vai screenshots no ekrāna. Tā ir. Pasas vietā var arī ID karti? ID kartē vajag vienu pusi un otru pusi nobildēt, jā. Paldies. Un jaunas datus, protams, aizpildīt, ja, tur visus tos izdošanas datums un tā tālāk. Verifikācija notiek ļoti ātri, ja, ir pat 15 minūšu laikā apstiprināta verifikācija un vismaz nākamā dienā viņa tiešām ir. Ainārs, man viens jautājums par mantojuma tiesībām. Nu, viens tas, ka 6 mēneši jāpaiet, jā, nu, bet ka tur ir, teiksim, ir sievām, kurām jāmanto, vīriem, kuriem jāmanto pēc tuvinieku nāves, jā, šis te, ko par šo te jautājumu var izstāstīt. Jā. Un viņiem ir vēl situācija tāda, ka citam ir, viss jau ir bijis kādreiz ok, bet citam ir tā, kad tur bija nepareizs e-pasts, jā, un viņi jau nebija jau to nomainījuši paroli, kad pirmoreiz, jā, mēs te, vajadzēja visu sakārtot, jā, un tāds jautājums ir vēl. Tur droši vien personīgi jāgriežas pie jums, jā? Jā, es varu paskaidrot to, ka man ļoti liela pieredze jau šādos jautājumos tieši, kad ir mantojuma tiesības, tur notiek viss ļoti diezgan ātri. Vienkārši jāsaprot to, ka cilvēkam kādu dokumentu vajadzīgi. Ja? Pirmkārt, mantinieki var būt, pirmkārt, ja ir sieva, tad sieva, protams, būs pirmais mantinieks, ja? Vai vīrs. Ja? Tad ir bērni tā kā otrās pakāpes mantinieki. Ja, piemēram, cilvēkam ir bijis tā, ka viņš ir uzrakstījis pie notāra tā kā mantojumu konkrētie personai, tad tai personai noteikti no notāra ir izdots dokuments, kad viņš ir labuma guvējs tieši visai mantai, kas ir pārrakstīta pie notāra jau pirms tās situācijas. Tāpēc šī gadījumā jābūt ir mantojuma tiesību apliecinājumam, tad no notāra ir tāda izziņa.
jābūt ir miršanas apliecības dokumentām iesniedz. Miršanas apliecību citreiz pieņem, ja ir latviešu valodā, var saprast, ka tur ir tie burti normāli, bet tie parasti prasa pie notāra oficiāli iztulkotu angļu valodā, apstiprināt notariāli tad tulkojumu miršanas apliecībai. Un tad no notāra apliecinājumu, kad legālais mantinieks, piemēram, vispār visai mantai, kad tā aizgājai mantai ir tieši konkrēti cilvēks. Un, protams, pasas kopiju. Nav svarīgi, vai aizgājēji kontā bija kaut kas tur izdarīts vai neizdarīts, to visu tāpat var sakārtot un pārrakstīt uz labumu guvēju. Mums vienkārši konkrēti arī šeit cilvēciņš, kas mums šeit ir, Elīna, vai ne? Elīna, var pateikt dažus vārdus, tad viss sakārtojās, vai ne? Mikrofoniņu ieslēdz. Arī mikrofonu vajag ieslēgt, mēs te nedzirdām. Piedodiet. Jā, viss ir sakārtots un viss tur ir kārtībā. Bet visu notariāli tulkoju un visu darīju oficiāli garo ceļu. Atceries, Elīna, kā vajadzēja notāram paskaidrot, ja, kas tas ir, kā mēs ņēmām? Notāri vispār neko nesaprot un neiet laikam līdzi, un tas bija grūts process, bet mēs noformējām, ka vienkārši pārņemās viss profils un visa pilna informācija, neskatoties to, kas ir iekšā, un tad viss kārtībā. Es taisīju tā kā mantojuma, tā kā papildinošs līgums, tā kā par pārņemšanu. Tur bija viens papildus papīrs, lai to noformulētu kaut kā, ko notārs nesaprot, kā noformulēt, jā. Vajadzēja izglītot notāru, es atceros šo situāciju. Jā, mēs pusgadu izglītojām notāru, lai to izdarītu. Elīna man raksta, un es notāru mācu, kā tas jādara, ļoti labu līmeņu. Tur droši vien tiem kontam, teiksim, es zinu to konkrēto gadījumu, jā. Tur nebija pareizs ēpasts, ja tad ēpastā, tur kaut kādas maksas arī droši vien būs, ja, kad to kārto. Skatīties, šī gadījumā jāatstāda vienkārši vēstuli, jānorāda, kad jaunu ēpastu, ja, to, kas ir cilvēkam, kas pārņem šo, viss vienkārši savu ēpastu jāuzrāda, ja, kur tur jāieliek. Tāpēc tā situācija ir atrisināma, ja, tad nevajag neko baidīties, un jūs to nepazaudēt. Tā. Ainār, ļoti labi izskaties, es tev nepazinu pilnīgi. Paldies. Jūs arī ļoti labi izskatāties. Es domāju, kas tur ir. Apusēji. Tāds jauns cilvēks. Jā. Labi, tā kā Ainār detaļas pastāstīšu. Jā. Vēl kāds jautājums? Tālāk es domāju, ka tur ir vēl, ja Miroldai bija jautājums, viņa tur pašlaik neuzdod savu jautājumu. Viņa vairākas reizes mēģināja nomainīt e-pastu, atnāca no kompānijas tas rēķina numurs, ja? Rēķins, uz kurien ir pārskaitīts, bet tad, kad skaita, vienkārši tur ir atbilde, ka tāds neeksistē, don't exist. Tas ir caur kriptovalūtu kaut kādu, ja, Maku? Jā, es arī varu pieslēgties pat, es te pat esmu. Jā, teica, ka samaksāt var tikai ar bitkoiniem, un viņi man atsūta bitkoina maciņu. Es sūtu uz to bitkoina maciņu savus bitkoinus, nepareizi adresi. Nepareizi adrese, un viss vairāk nekādas atbildes nav. Es sūtu atkal uz kompāniju, dodiet man to maciņu adresi, ka ir nepareizi adresi. Viņi atsūta tieši to pašu maciņu. Atkal es sūtu naudiņu uz turien, nepareizi adresi. Mirot, man jāredz, ko jūs tur dariet, un tur arī ir USDT adresi. Tas jau bija ļoti sen, jā, un es atmetu visam ar roku, un teicu, čortu, man tam viss kaut ko vajag, un zuda ticība jebkam. Mirot, vajadzēja pajautāt man. Es zinu, kad es redzēju, ka cilvēks pat neiekopē pareizi to, kā vajag, ja, un dēļ tā, ka mums ir saistība ar Poligonu, ka citas biržas neatpazīst mūsu to adresi. Tas vēl nebija ar Poligonu nekādas saistības, tas jau bija jau... Tagad nav tāda problēma, Mirot, tā kā lūdzu griezies pie maniem, es tev palīdzēšu to sakārtot citā veidā. Man ir otrdien, trešdien brīvs, vai mēs varam kādā brīdī sazvanīties, jo es jau arī vēl joprojām strādāju, un man nav vienmēr brīvs. Kurā brīdī jums ir otrdienā vai trešdienā brīvs, tad es varētu... Uzrakstiet man privāti vienalga, kurā
Telegramā vai Facebookā, kur ātrāk es sarunāšu. Jā, ok. Sarunā. Saulītē. Cilvēki, kas tā Paldies. izdarīt. Jā, viss ļoti labi darbojās. Ir dažādi veidi, ja? Ir kāds vēl jautājums? Jā, Raivis vēl gribēja pajautāt vienu jautājumu. Paskaties uz Anni. Es šodien saņēmu, atjaunoju visus kontus, kas man bija, bet es saprotu, lai varētu veikt pārskaitījumus Poligonu, ir vajadzīgi tur skaidra nauda uz konta, bet man bija pirms tam skaidra nauda stāvēja, bet šobrīd man stāv ar mīnus zīmi uz visiem kontiem. Mīnusīmē, ziniet, kas jums ir līderis? Kas jūs pieeja? Ainārs. Es esmu, jā. Ainārs varētu būt augstākais, jā. Jā. Mēs šo jautājumu sakārtosim. Man jāredz bildes, kas tur notiek, un tā kā iekšējās naudas mums ir, jā, tā kā viss var sakārtot. Ne vienkārši tur laikam mēs sapratu, Raivim, kaut kādi 90 ar mīnusu stāv. Kešā, Jā, jā? man Ne uz rezervu kešā, vienu- bet kešā. Jā? Jā, nu man uz viena konta stāv mīnus 96, uz viena mīnus 50. Un jā, tur pēc tam arī Jo tur uz tiem pārējiem mazāk. kešā vispār tāda nevarētu būt. Jo tur man rāda, ka pēdējā transakcija ir veikta vispār kaut kad augustā pagājušajā gadā, bet es reāli tur neesmu bijis iekšā. Nu, tur tā kā kompānija ir veikusi kaut kādu transakciju pati. Skatieties, ja stāv mīnus zīme, tas nenozīmē, ka tā var būt mīnus zīme. Tas nozīmē to, ka bija migrācija 20. gadā, mums mainījās tas back-office, tas ir mīnus zīme, ka pārgāja uz jauno back-office, varbūt tā ir tā situācija. Tāpēc tā mīnus zīme jāpaskatās, ko jūs to domājat, jo es nevienam neredzēju šādu te, kad mīnus zīme vienkārši cilvēks neko nav darījis un ir. Tāpēc atsūtiet Aināram fotogrāfijas, es paskatīšos, kas tas tāds ir. Jā, varbūt, ka tie ir, kad viņi tā pārgājas uz rezervu kešu pārgājas ar mīnus zīmi. Jā, tieši tā. Jā, labi, tiks darīts. Okay. Jā, tad būs skaidrs, kas. Tāpēc, ka nevienam tā nav, tas ir vienkārši, kad ir mums tagad ir tāda rezerves keš, tas ir vecais keš, un ir eiro konts, kas ir jaunais, ja, eiro. Un daļu no tā rezervu keša, kas ir tur, rezervu kešā tev ir tur tagad vai nav interesanti, ja tas? Ja rezervu kešā ir, tad viss ir kārtībā. Jā, ja rezervu kešā ir tur tie ar mīnus zīmi, kas uzrakstīts, tad viss ir kārtībā, un daļu no tā tu varēsi izmantot 50% pārējot uz blockchain, uz Poligonu. Jā, pareizi. Nu, jā, skaidrs, labi. Jā. Tātad pa Poligonu ir skaidrs. Ir kādam vēl jautājumi, vai mēs varam tālāk nākamo tēmu aprunāt? Man ir tāds jautājums. Es nevaru ieiet savā akauntā, un man raksta, ka man tāda e-maila vispār nepastāv. Tā ir normāla parādība, tāpēc, ka agrāk bija tā, ka uz viena ēpasta līderis lika visādus cilvēkus, un cilvēki nevis savu lika ēpastu, bet viena cilvēka ēpasta stāvēja dažādos kontos. Un tā, ka tagad ir ļoti stingri, ka jābūt katram kā ID unikālam ēpastam, unikālam telefonu numuram, jā, vārdam, bet tā arī nevar iet. Kas jums ir līderis? Ainārs gan jau. Ainārs, ja? Labi, Jā. Tas jautājums ir sakārtojams, vienkārši vajag paskatīties uz, ko raksta tieši, kad jūs logojaties iekšā, ka tāda ēpasta nav, ja? Varbūt pamēģiniet visus citus ēpastus, kas jums ir, jo es redzēju situāciju, ka cilvēks saka, ka viņam rāda nepareizi ēpastu, bet viņš neatcerās, kāds tur bija. Es saku tā, pamēģiniet visus pēc kārtas, kur ir forgot password, un varbūt viens tomēr parādīsies, ka viņš ir, jo tas bija ļoti sen, un cilvēki vienkārši neatcerās, un tādas situācijas ļoti bieži ir. Un tad, kad visus ēpastus pēc kārtas tur ieliek, ja, tad viens no tiem arī var nostrādāt. Jā, bet es atradu ēpastā vecās ziņas, arī kaut kad biju mainījusi, tātad tas pats ēpasts vien ir. Kad jūs bijāt pēdējoreiz ielogojusies savā? Nu sen. Tad var arī būt tāda situācija, ka vienkārši jums jāuzraksta ēpasts uz supportu, Ainārs zinās, ja, kur ir. Tātad tie, kas sen nav bijuši iekšā un kam rāda, ka viņi 100% zina, ka tas ēpasts ir tas, kas viņiem ir tur ielikts, ja, tad jāraksta vienkārši pēc ilgiem laikiem ir jāraksta uz kompāniju, lai viņi apstiprina jūsu ēpastu.
Tad mans vārds uzvārds, jānorāda visi tie username. Tad mans e-pasts ir šāds un mans telefons šāds. Lūdzu, apstipriniet, please confirm. Tad variet krievu valodā rakstīt, jo krievu valodā un angļu valodā var rakstīt uz supportu. Tad lūdzu palūdziet e-pastā, lai apstiprina jūsu e-pastu. Ja jūs spiedīs confirm ofisā, tad jūs to e-pastu varēsiet nomest tad paroli. Tāpēc šādi pirmais solis vienkārši uzrakstiet, lai apstiprina. Ja jums e-pasts nebūs, tad kompānija uzrakstīs, ka jums ir cits e-pasts. Ja? Tāpēc ļoti svarīgi savu pases fotogrāfiju pielikt, ļoti svarīgi. Un tagad kompānija jau kaut kādus 2 mēnešus prasa papildus drošību, kad cilvēks griežās uz supportu, grib nomainīt e-pastu vai kaut kādas izmaiņas veikt kontā, tad ir jāatsūta selfijas, kad ar telefonu taisa selfiju un dokumentu rokā. Nu, pieņemsim, jūs varat turēt pasi vai ID karti, ja? Jā, šādi. Tad šādi te un taisa selfiju. Tad seju kopā ar pasi vai ID karti, bet tā, lai var redzēt detaļas, kas ir rakstīts. Tad iztīriet kameru, lai viņa nav taukaina. Un uztaisiet selfiju un pielieciet klāt. Tad pie jebkura e-pasta, ko jūs sūtiet, tagad ir jauna prasība, ka pārbauda, vai ir selfija pievienots. Jo, ja jūs uzrakstīsiet bez selfija, viņi tāpat pajautās, lūdzu atsūtiet savu apstiprinājumu, ka tā esat jūs vai jūs vienkārši pārbauda. Kad tā ir selfija, tad iznāk spoguļu raksts, ne? Lūdzu? Ja tā ir selfija, iznāk spoguļu rakstā visi tie dokumenti numuri. Nē. Tas nekas, ja tā arī sanāk, tas viņam... Nesanāk spoguļu rakstā, viņš taisīja. Nesanāk, it kā nesanāk, mēs tikko to darījām. Jā. Un tā kā tas ir obligāti. Man vienkārši vēl lūgums tiem, kas, ir ar mani saistīti un gribēs, lai palīdz, ja, kad, tad būtu vēlams, lai ir varbūt Skype, ja, man tad ir ļoti ērti, es varu palīdzēt, redzēt, ko dara, ja, jo parasti daudz kļūdu tiek pieļauts un vēl, kad atnāk no supporta, ja, informācija, tad ir nepieciešams visu iztulkot un izlasīt līdz galam, ja, jo savādāk iznāk prasa, cik jums konti jāatjauno, lejus nofotografēt, tur ir jau viņi jau iedot paši, ko viņiem vajag, un vajag izdarīt visu uzreizes. Jā, lai nebūtu 10 reizes jādara. Jā, un vēl ir svarīgi, ka var arī Ainārs var uztaisīt tādu tā kā 5 cilvēku apkopojumu tabuliņu un sūtīt arī man, un es to varu centralizēt iesniegt ofisā, un arī apmaksas ir dažādi veidi alternatīvas, lai palīdzētu tieši tā kā atbalstītu to procesu, lai tas notiek ātrāk, tikai centralizēti. Jā, tas būs droši vien vajadzīgs, ja to mēs atsevišķi sarunāsim. Kā. Jā. Tā, vēl ir kādi jautājumi? Jā, man viens jautājums ir. Jā, kā jūs sauc? Andris. Andris. Sveiks, Andri. Sveikini. Ja back-officeā nav naudiņas, kādā veidā viņi tur dabūt? Kādā veidā dabūt? Ir tāda opcija, kad iet My Wallets, tad back-officeā. Tur ir top-up cash wallet papildināt. Un tur ir coin payments tāda sistēma. Tur var arī uztaisīt verifikāciju un to var darīt, bet ņemiet vērā to, ka tas darās no bankas kartes. Jā. Un ir tagad tāda situācija, ka daudz bankas ierobežo šo te procesu un arvien vairāk un vairāk, tāpēc arī biržās ir dažādas situācijas, kā jūs redzat, kā saka, ierobežojumi. Man patīk krievis vārds ограничение. Знаю, хорошо. Jā, tāpēc, kas jums ir līderis? Pat ar Aināru parunāsimies. Jā, tad ar Aināru visu sakārtosim. Ir dažādi veidi, kā legāli veidi, kā ļoti cerams palīdzēsim, ja? Jā, paldies. Jā, vēl jautājumi? Man būs jautājums, protams, bet tas ir par, mēs vakar runājām, par to balsošanu par jums, tanī kontā. Bet tas jau attiecās uz tiem, kuriem ir viss sakārtots jau uz poligonu, Runājot par balsošanu tā, ka tagad kompānija izlaida
uz blockchain bāzes balstītu balsošanas procesu, kur neko nevar apmānīt. Ja? Tā kā katra balss tiek reģistrēta blockchainā un tagad var balsot. Tad ir sadalīti pa reģioniem. Eiropa un Baltkrievija un Ukraina, tas ir Eiropas valsts, vienkārši var balsot pa Eiropas. Piemēram, atdalīts atsevišķi ir Kazahstāna, Kirgistāna, Taģikistāna, tur Krievija, ja tas reģions ir, un Mongolija atdalīts atsevišķi. Protams, cilvēki pārdzīvo, ka viņi nevar balsot pa mums, ja, konkrēti šī gadījumā pa manīm, jo es tur ļoti daudz strādāju. Un, Eiropā vienkārši ir atsevišķi, tas reģions atsevišķi, Āzija atsevišķi, Āfrika atsevišķi. Un balsošana notiek dēļ tā, ka tur ir tagad, kā var teikt, konkurss. Jā, tā kā vēlēšanas, savu ziņu konkurss, kurš līderis vinnēs šīs te balsošanā no Eiropas, kuram būs vairāk balsu, kas tiks Global Council, tas ir tā kā to pareizi iztulkot. Globāla padome, tā kā saiknes starp kompāniju un partneriem, jā, lai varētu risināt visus aktuāls jautājumus, un atbalstīt, kas ir jākārto tādā veidā, lai viņi tiktu pēc iespējas ātrāk atrisināt. Un tur vienkārši viens līderis, kas ir pirmajā vietā, tas arī būs tajā amatā. Un man šodien brīdī ir 2. vieta Eiropā. Tāpēc, ja jūs variet mani uzturēt, Staņislavs... Tāpēc, jā, mūsu priekšlikums ir balsot par Anitas username, jo tur ir jāzina nevis vārds uzvārds, bet jāzina usernames, jā. Tāpēc mūsu priekšlikums ir, kas ir gatavi mūs atbalstīt, tad norādīt tieši Anitas username, jā, un vislabāk ir vienoties, kā mēs to darām, nu, tātad šādā veidā, jā, ka mēs visi, kas piekrīt, jā, tad balsojam par vienu cilvēku, jā, tad šī gadījumā norādot username, jā, un tad mūsu tās piedāvājums ir tieši Anitas username. Tu jau viņu esi teikusi? Username es ielikusi Telegram grupā un esmu ielikusi Facebookā. Kas nezina, tad lūdzu jautājiet, jo Eiropas līmenī 2. vieta tas ļoti labs rezultāts, jo balso gan vācieši, gan Šveice, gan Ukraina, gan Grieķija. Jā, tad vēl balso vēl dažas valstis, tad arī Moldāvija, Itālija, Skandināvija, tāpēc, kad mēs vienkārši strādājam visu pasauli un ir daudz cilvēku, kas saka paldies ar savu balsi par to darbu, kas ir iztērēts ne tikai Latvijā, bet arī globālā līmenī. Ļoti daudz pārdzīvo par to, ka no tā reģiona, kas neiekļaujās, nevar nobalsot. Mēs, protams, savas balsis atdodam Alai Baļīvai, kas ir, kā, var teikt, viņi pie manī mācās uz laiku, ja es Krievijai ļoti daudz arī palīdzu Kazahstānai, ja, kā partneri ir partneri, politika, tāpēc mēs esam vienmēr cilvēkiem un šeit nevienu nedalām, ja. Tāpēc, ja kādam ir partneri, kas ir tajās valstīs, tad tieši tiesa es iedošu uzrunējumu, lai viņi arī pareizie cilvēki, kas ir godīgi, jo ļoti svarīgs faktors ir godīgums, ja, un tā kā uzticība kompānijai, un tur tie kritēriji ir minēti. Ja. Tāpēc balsot vai kopā manu uzrunējumu, jo Staņislavs teica, ka nevajag dalīt balsis, ja. Jo savādāk rezultāts. Jā, jo tur ir tā, ka tagad 1. vietā ir Kristi Kalina. Var pārbaudīt, Ainar, kas tur tagad darās? Man liekas, atvērts, es tulīt pastīšos. Es jau nezinu, kamēr es te runāju. Kristi Kalina ir 406 un Anitā ir 248. Un pēc tam ir Olga Neveraš. Tā ir no Ukrainas, jā. 236. Nu, super. Tā kā partija vēlēšanas, jā. Tāpēc mēs ceram uz jūsu atbalstu, ka tie, kas tagad klausieties ļoti kritērijus, tad tie, kas ir pārgājuši uz poligonu, tie, kam ir vismaz starteris un tiem, kam ir KYC, tad šie cilvēki var balsot no saviem profiliem. Un pa katru kontu ir viena balss. Ja kādam vajag palīdzēt nobalsot, Ainārs, tu vari tur asistēt, lai palīdzētu? Es it kā varu asistēt, bet man ir arī pašam neskaidrības. Mēs vakar runājām, es
Es mēģināju nobalsot par visiem kontiem uzreizes, un man parādījās tikai, ka ir nobalsots par 2. Un tagad es eju uz jebkuru kontu, un visur rāda, ka man ir 2 tikai nobalsoti. Jā, Un tur augšā stūrī uzmet kaut kādu, ka tur kaut kādi 57 pēdējie konti, ķipa kaut kas tāds, blā, blā, blā. Jā, Ainārs, sapratu, tā ir standarta kļūda. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir tie konti, kuri starter pakas vecās, ja? Jo jūs ziniet, ka starter pakas bija pa 100 eiro, un pēc tam bija pa 110, ja? Plus 30. Tā, kad ieprogrammēts ir pa 110, tad 100 eiro tās pakas skaitās tā kā ārpus, ja? Tā. Ok, jā. Jā, tāpēc kompānija teica tā, ka tiem, kam ir starteri pa 100, kas bija, nevis pa 110, jā, plus 30, tad viņi solīja līdz, ka trešdien tas tiks jau sakārtots, tāpēc varēsiet otrais iet tur, kur bija starteri, kur nevarēja tad nobalsot arī no starteriem, jā, vecajiem, saucamiem. Tāpēc es ziņošu, ka tas ir izdarīts, jo mēs redzam līderi tajā čatā, kad viņi labo, jo tas ir visiem tāda problēma, jo viņi vienkārši... Jo mēs ar kolēģiem pamēģinājām, viņiem tādas pašas problēmas bija kā man. Jā. Tā kā es ziņošu, ka tas sakārtos, tā kā no starteriem arī varēs, ja, balsot. Okay. Nu, labvakar visiem. Ani, tu gribēji prasīt, līdz kuram laikam tas jāizdara ir, jā? Līdz 30. septembrim. Ok, paldies, jā. Jā, Vladimir. Ja tev kaut ko vajag, lūdzu, griezies privāti pie manīm, jo Staņislavs ir vairāk aizņemts. Ok, es sapratu, jā. Nu, tur svarīgi, lai ir KYC, jā, svarīgi, lai ir pāriet uz poligonu, jā, un tad var balsot. Jā, ir kādi vēl pa balsošanu jautājumi? Visi gatavi balsot pa mums atbalstīt? Jo. Protams. Otrā vieta jau ir. Šveicieši arī balso pa mums. Vācieši arī. Jā, tāpēc, ka mēs esam godīgi un aktīvi ļoti un palīdzam. Ja kāds nezina, tad arī Eiropas dilšēka direktora amats arī amats, bet tā kā kancils, tā kā Eiropas dilšēka direktora arī mēs esam, ja, konkrēti. Man ielk, jo es strādāju tur daudzām valstīm. Tāpēc mēs kopā esam Staņislavu kā viena persona, un ja balsosiet pa manīm, jūs balsojat arī pa Staņislavu. Jā, jo šeit būtu nepareizi balsot gan pa vienu, gan pa otru, jo šeit atkal viņiem ir jāizvēlās viens. Lai vinnētu, jābūt vienam, jā. Tā kā mēs ceram uz jūsu atbalstu, partneri. Latvijā ir 7000 partneri, zinājāt? Jo otrā vieta dotā brīdī pa 2 dienām ir ļoti labs rezultāts. Man daudz prasa un zvanu un palīdz. Es vienkārši tā kā sēžu uz laiku uz telefonu, visiem gribās balsot, kas prasa uzņēmējiem tā tālāk. Jā, viņiem tās īpatnējs diezgan sadalījums, kā viņi tur izveidojuši, tur vairāki partneri gribētu, lai tas sadalījums būtu savādāks, es domāju, pa valstīm un pa reģioniem, bet, kādu viņi uztaisījuši, tādu uztaisījuši, jā, tāpēc ir jāpieturas pie tā, kas tur ir. Ja kādam vajag palīdzēt, kā balsot, arī griežaties telegramā pie manīm vai Facebookā, kur jūs atradīsiet. Protams, labāk telegramā es vienkārši palīdzēšu to izdarīt, ja kādam mums pēdis. Un trešdien, tā kā jābūt sakārtotiem arī startera balsošanas iespējām. Tas atkal manējiem, ja tur, kas ir, galvenais ir jāizdara tas, kad ir uz jau pārēju uz poligonu, verifikācijai jābūt, un jābūt tai startera pakai tad vismaz, jā. Tie nosacījumi, un tad jums arī galīgi nebūs vairs problēmas. Es ar 3 vārdiem pateikšu, kā to tālāk izdarīt, nav problēmas. Jā, Ainārs arī var palīdzēt, ja, visu menedžeri. Šī jautājumā nav problēma. Jā, un bet vispirms tas jāizdara, lielākā daļa tā darbiņa jāpadara, lai viss ir pāriets uz poligonu un sakārtot tur, jā. To ir vērts kārtot jebkurā gadījumā uz poligonu. Tur, jebkurā gadījumā, jākārto. Jo pēc 3. septembra būs dubultā jāmaksā pa pārēju, ja? Kompānija teica, ka viņi nepiedalīsies līdzfinansēšanā tieši tie pārējie, jo tas viss tehnoloģijas procesi maksā naudu, un tāpēc jāapspēj. Tāpēc, jā, mums ieteikums neatlikt arī uz pēdējo dienu, un tagad septembra laikā tad to nokārtot. Es jau teicu, ka mēs 15. braucam projām uz ofisu, un tiem, kam interesē Vanvita, tad mēs speciāli brauksim ar mašīnu, lai atvestu kosmētiku unikālo, kas padara ļoti skaistu. Ja?
unikāla kosmetika. Piesakieties, ja, kam vajag atvest 20 eiro pa piegādi un 50 uz 50, tad 50% vanos un 50% tad eiro mēs varam piegādāt. Mēs pēc braucam mašīniem slidojam, lai varētu atvest vanviti, jo pagaidām viņa nav Dilšēk arī pievienoši vēl to piegādātāju kompāniju. Viņi kaut kāds dokuments gaida. Mēs ātrāk vienkārši varam atvest, tā kā pieskaities, kam interesē kosmetika. Nu, kāda arī pievienots, tā cena tāpat būs līdzīgā. Jā, piegāda tāpat būs 20 eiro. Tā kā, kam interesē, tā kā dodiet ziņu, lai mēs varam organizēties un... Cenas apskatīties tiem produktiem, kur ir ērtāk. Ērtāk 131 eiro pilnais komplekts maksā. Tur ir viss 5 sastāvdaļas un smukā. 131, tas ir 50 plus 50, jā, jau. Ne, tā ir eirodaļa. Eirodaļa 131 tad eiro plus 3 monētas vana. Kopā ir 262 eiro. Bet visi, kas šo kosmētiku redz un redz efektu, viņi saka, ka vismaz 500 eiro šī kosmētika maksā. Un to kosmētiku izstrādāja medicīnas ārsts, profesors, jā, no Horvātijas, kurš nodarbojas ar vēža ārstēšanu, un viņš ir mediķis tieši. Viņš nav nekāds kosmetologs, viņš pirmoreiz mūžā uztaisīja kosmētiku, kas ir tā kā vairāk farmaceitiskais līmenis, plastiskās ķirurģijas, var teikt, efektu dod, kad pievelk ādu un uzlabo ādu. Tur ir peptīdi, tur ir liposomas, tur ir zeolīti tie, kas vispār ārstē vēzi, jā. Viņš tieši nodarbojas ar vēža ārstēšanu, un tā kosmētika darbojas iekšā šūnu līmenī, un nakts krēms vispār viņš koriģē pat zoda līniju, jā, tā kā pievelk, un efekts ir ļoti labs, un cilvēki, kas redz, kā darbojās manim, viņi grib pirkt, tāpēc tā ir unikāla kosmētika, kur padarīs jūs jaunākus un veselākus un skaistākus. Ja? Un bagāti jūs jau esiet. Viņi tur izmanto pēdējos zinātniskos sasniegumus, jā, un viņi atrodas pat pa sevim kaut kur starp medicīnisko preparātu un kosmetisko preparātu. Ja? Tas ir kaut kas tāds, kas principā agrāk netika piedāvāts. Liposomas panāk to, kad atverās kapilāros tie kanāli, kas ir parasti aizskaļķojušies, kad atverās kanāls un tieši šūnā ieveda vielas, ja? Tāpēc tas ir ļoti efektīvs. Tā, ka tur ir zeolīti un liposomas. Tā kā izpētiet, kas tas ir, te jūs sapratīsiet. Tāpēc man nav mērķis jums reklamēt ļoti kosmētiku, kas zina, kas mani redzējuši, tie visi grib. Tāpēc, kas grib, tad lūdzu piesakieties un mēs tad vienkārši atvedīsim. Jā. Tā, mums te ir Nikolais. Kā norēķināties ar jums, to mēs atspriežam atsevišķi. Jā, to mēs izdomāsim. Tā, Nikolais grib kaut ko pateikt. Lūdzu, Nikolai. Labvakar. Jā, labvakar. Tāds jautājums, ja maina e-pastu, jā, un tur 30 eiro jāmaksā tagad uz kādu jāsūta supportu, van ekosistēmu, van kā agrāk bija Van Life. Jūs cik gadus neesat bijis iekšā? Nu, es jau vienmēr esmu, es jau samainu, bet apakš stāvoši nav neko darījuši. Kas jums ir stāvošais? Nu, viņi arī nemaz. Tālāk es nezinu, kurš tam nodarbojas. Jūs Telegram grupā esiet? Jā. Jā, nu tad labi uzrakstiet, es uzrakstīšu, kur jārakst ir, ja nav neviena, kas palīdz. Support, tad jārakst ir uz support@oneecosystem.eu. Nu jā, tā es domāju, tagad uz jaunu. Jā. Kā ir? Es uz vienu Van Life vēl rakstīju, jā. Mums ir oneecosystem.eu. Jā, paldies. Kompānijas ar citu Šveicē reģistrētu un visi dokumenti legalitātes jau stāstīja, kad ir, kā ir Somija. Somijā ir tā prestižā auditora kompānija, kas visu pārbaudīja legalitāti. Ja. Tad nākamais. Mums Elīna raksta, kad es gribētu pārējus Van Vita produktus, man dienas krems patīk. Jā, nu tad ir... Elīna, pasaka dažus vārdus. Tu dabūji dienas krēmu, kad es atvedu tev, ja, pirmo? Jā, es jau vairāk kā mēnesi lietoju dienas krēmu, iet jau uz beigām. Man ļoti patīk. Varbūt pietrūkst smarža, nu, ka nav tāda izteikta smarža. Bet citādi ļoti patīkams krēms un... ādai patīk, tāpēc gribu arī pārējos produktus mēģināt.
Efektīgāk tad, kad lieto visu, tad ir gels, ko nomazgā seju ar piobakterifākiem, visādām tur baktērijām arī, kas nesausina ādu, ļoti labi notīra. Otrs ir nakts krēms, kas skulpturē sejas, vaipstus un kontūru veido un pievelk ādu un tā tālāk pa nakti. No rīta atkal nomazgā seju, pēc tam uzliek ap acīm krēmu ar C vitamīnu un visādām citām vielām un peptīdiem. Ja. Es sastāvu tagad nevaru izstāstīt, tāpēc, ka ir ļoti garš. Un tālāk ir serums, kas ir tā kā liftings un piepilda kaut kādas grumbas, ja, izlīdzina ādu, un ir dienas krēms. Tā kā 5 gabali komplektā, ko es teicu, kas ir skaistā dāvana iepakojumā un ļoti skaistā baltā kastē. Un tas ir tad 131 eiro plus 3 monētas van, un 20 eiro ir piegāde, tāpēc, ka mēs brauksim speciālu mašīnu vai 5000 km, lai vismaz kaut benzīnu daļu atmaksātu, jo tāpat piegāde būs 20 eiro no kompānijas, sūtīsiet pa pastu. Ja? Tāpēc, Elīna, viennozīmīgi mēs tev atvedīsim, sazināsimies. Būsi vēl skaistāka. Būšu vēl skaistāka. Un veselāka, jā, un priecīgāka. Arī dienas krēms noņem mazās grumbiņas, tā kā tas arī jau labi strādā, arī bez tiem sarumiem. Iedomājies, kāds būs efekts, kad būs viss komplekts. Man ir jautājums ar tirgus to politiku saucamo. Labi, es tur eksperimentē pēc biju pasūtījis arī to kosmētiku. Nebija to 8 pasūtījusi. Tu biji nopirkusi no Rumānijas, kas bija domāts rumāņu komandai, tāpēc tas nekāda tirgus politika šeit neies cauri. Ne, es gribēju saprast, jo tur man prasīja arī tos DPS. Es nesaprotu arī samainīti. Tas ir viens, bet tā kā es skatījos, piemēram, uz Āzijas valstīm, uz to Vietnamu, Ķīnu, turisma jomā, tad man tur tas arī ir lietas, mēs tur arī nevaram nopirkt, iegādāties ceļot. Es jums ieteikšu, lūdzu nelieniet nekur Āzijas reģionā. Mums pazīstam visi divšēki ir country manageri. Ja kaut kāda darījuma ir, mēs vienmēr varam pārbaudīt tiešām, vai tas ir taisnība. Otrkārt ir sarežģīta loģistika, un tas, kas nav Eiropas Savienībā, ir visādi papildus atmuitošanas, ceļa izdevumi un nodokļi. Tāpēc šeit ir vienkārši nevajag jums pagaidām nekur līdz. Tie, kam interesē, var braukt uz Hongkongu. Būs pasaules ekspo, divšēkeri Hongkongā, arī ekskursija. Tāpēc labāk brauciet uz tādiem pasākumiem. Būs ekskursija uz Makao. Hongkongā arī būs ekskursija, tāpēc vienkārši attīstām savu reģionu, izmantojam savu reģiona darījumus, pievienojamies tātad Dilšēkiem merchant grupai un skatāmies, kas mums te ir vietas. Jo mums ir jābūt gataviem, ja kaut kas oktobrī sākās, tas, kas mums nav vajadzīgs, lai mēs varam iziet uz ielas. Mēs varam iziet uz ielas un zināt, kur mēs varam nopirkt gaļu, kur mēs varam nopirkt maizi, kur mēs varam nopirkt olas. Dilšēk arī, ja? Mums ir jāsāk domāt, kā mēs varam sev nodrošināt elementāras lietas, ja? Lai nav tā, kad ir galīgi apspiesti. Tāpēc jāapvienojās, jāsāk uztēties, jo laika vairs nav. Un uzņēmiem jāpiedāvā diversificēt riskus. Ja mācīties lietot alternatīvu, tas ir atbilst visām likumdošanas prasībām. Tā, kas vēl? Vai ir iespēja vēlreiz sarīkot kaut kādu tikšanos jaunajiem? Ja kādam ir, tagad ir nākamais, ja kādam ir cilvēciņi, kurus jūs gribiet pastāstīt par mūsu projektu pareizā veidā, mēs jau nekad neesam neko melojuši tā, mēs vienmēr stāstam, kā ir, tad lūdzu griežieties, mēs varam norganizēt zūmus, slēgtā lokā ar cilvēkiem, kam jāapstāst, protams, apvienoties, jo mums laiks ir ierobežots, jo ir vienkārši tā, ka tikai par nakti pat nav laika gulēt, jo cik tur ir diena, mums ir nakts un otrādi, tāpēc laicīgi saskaņosim un varam organizēt jaunajiem arī tikšanās kopā ar jums, ja jūs uzaicināsiet, mēs palīdzēsim pastāstīt un saprast. Vēl mums ir plānā pasākums, kāds arī zālē uztaisīt, tad, kad atdzīvosies,
un uztaisīt arī tādu mini divšēkeru ekspo, kur var arī mācīties, kā strādāt pa jaunam. Divšēkers strādā ļoti labi, ļoti atvieglināts visās darbības un ļoti skaisti tur ir uztaisīts viss un ērti. Tāpēc mēs varam tagad droši taisīt arī mini ekspo un aicināt arī gan pašiem būt merčantiem, gan arī jaunus cilvēkus aicināt, lai papildus reklāma būtu. Ja runā par divšēkeru, tad tagad septembrī palaidīs tādu opciju, kā divšēkera conversation pool, tas ir divšēkera maiņas tā kā platforma, ja, pareizi sakot, kur, ja agrāk mums bija iespēja, piemēram, divšēkerī iegādāties, piemēram, no merčantiem, tikai mums partneri bija 3 miljoni ar kaut ko, ja, kas aktīvi, tad tagad mainās to, ka nevis 3 miljoni ar kaut ko pircēji potenciāli. Tagad mainās tas, ka visa pasaule var iepirkties divšēkerī. 6 miljardi ir cilvēki, kas lieto internetu, un pēc jaunās metodes, divšēkeru conversation pool, tad, kad būs maiņas platforma priekš merčantiem aktīviem, ja, kas liks darījumus un ir aktīvi, būs iespēja automātiski tad ielikt savus monētas pūlā, un ja kāds no ārpuses pirks merčantu produkciju, tad viņš nopirks jūsu monētas, un jūs dabūsiet, piemēram, gribiet 100 eiro, piemēram, par preci, jūs dabūsiet 100 eiro, plus viņš nopirks no jums arī monētas, un jūs vēl dabūsiet monētas. Tātad, ja kāda preci maksā 100 eiro, tad merčants dabūs gan 100 eiro, gan ja tas ir 50 uz 50, ja, darījums, tad arī 50% viņš dabūs vēl monētās. Tāpēc šeit kopējā vērtība sanāk 150 eiro. Par šo tēmu mēs taisīsim atsevišķu zoomu, bet tas, kad tagad sākās maiņas iespējas priekš merčantiem un arī priekš partneriem, to mēs pastāstīsim citā reizītē, jo tur vajag stundu. Šī te opcija ir ļoti iepriecinoša, jo jebkurš biznes var pievienoties, jebkurš pasaules iedzīvotājs var iegādāties preces, nav obligāti jābūt partnerim. Un šī te ir tāda iespēja, kāda nebija nekad, un tā ir labākā reklāma, un šī divšēkers ir numur 1 platforma pasaulē, tāpēc, ka šeit pirmkārt ir regulējuma valūta, kuru nevar nozagt un vēl visādi puses, to mēs pastāstīsim. Un otrkārt, šī ir pirmā un vienīgā elektroniskās komercijas platforma, kas ir uzbūvēta uz blockchaina un ir piesaistīta tāda regulējuma, stabila kriptovalūta VAN, un VAN kriptovalūta tiek mainīta tad šī pūlā pēc kursa 42,5 eiro. Stabila kursa. Tad jebkurš, kas gribēs piedāvāt savu preci divšēkerī, izpildot noteikumus, mums jābūt 50% VAN, var piedāvāt savu preci visai pasaulē. Kam interesē, to mēs organizēsim atsevišķi tieši par divšēkera pūlu, pa dažādām jaunām iespējām. Mēs esam ļoti apmierināti, ka tas notiek, un tagad pasaule vienkārši mostās, un mana prognoze tāda ir, kad mums ir numur 1 marketplace pasaulē, tāpēc, ka mums ir uz blockchaina, mums ir stabila regulējuma kriptovalūta, jo tad, kad palaidīs centrālo banku naudas, tad mūsu platforma būs numur 1 priekš visiem. Ja? Šeit atslēgas vārdi ir jābūt labam produktam par konkurētspējīgo cenu. Tāds šis mehānisms var strādāt. Jo, lai kāds no ārpus partneriem, no ārpus divšēkera gribētu kaut ko divšēkera iegādāties, ja, tā kopējai cenai, kas ir one plus fiata daļa, ir jābūt pievilcīgai. Ja, tad tam ir jābūt nedaudz zemākai nekā citur. Jā. Bet cik merčantam tas ir izdevīgi, to matemātiku mēs pastāstīsim atsevišķā zoomā, tas ir ļoti izdevīgi. Vai arī jābūt tādam produktam, kas netiek piedāvāts citur, piemēram, internetā. Ja. Tas arī. Un tad, attiecīgi, tas mehānisms strādā, un tad tas ir ļoti liels solis uz priekšu. Jā, un otrs moments, ka arī partneri, kas nav merčanti, varēs, reklamējot šos te merčantus, arī savus vanus mainīt uz eiro, jā, caur to pūlu. Bet, ja mēs zinām to, ka ne visiem patīk vairs tā ideja, kad eiro pāriet uz digitālo banku eiro, uz kontrols naudu, tad arvien vairāk mums būs tikai pie maniem
merčantu un darījumu. Tāpēc tagad tas brīdis pienācis, kad ir jāapstās un jāpiedāvā tātad alternatīva. Cilvēki zina, ka tāda eksistē, jo mums ir alternatīvā norēķina sistēma, lai diversificētu un glābtu cilvēkus no totālās kontrolas. Ir kāds jautājums vēl? Ir viens maziņš jautājums, kur varēs dabūt šitā Zūbiņa ierakstu? Mēs viņu ielādēsim YouTube, tad arī to ierakstu izplatīsim kaut kādā veidā. Telegramā nebūs? Telegram grupā. Labi, ieliksim. Es runāt varu, ko es gribu, jo man neko nevar atņemt. Paldies. Beigus arī vajag lapas. Jā. Tā. Tātad pamatlietas ir pastāstīts. Tagad ir jautājumi, atbildes, kādam vēl ir, jo laiks jau ir diezgan pagājis, un mums jau ir jāgatavojas nākamam Zoomam. Pēc pusstundiņas jābūt gataviem, mums vajag pauzīt vēl, lai Zoom ielādētu atmiņā. Ja? Atsauksmes varbūt kāds pasaka, vai ir interesanti tagad jaunumi un ir motivējuši dzirdēt, kas notiek. Vienmēr. Prieks dzirdēt. Paldies. Tā kā turamies kopā, jo mēs varam kopā padarīt daudz vairāk un varam savu neatkarību stiprināt. Ja? Tāpēc ir tie laiki pienākuši, ka mums ir ļoti jādraudzējās, jāpalīdz vienam otram, jāpievieno arī zemnieki, lai viņiem arī ir alternatīva norēķina metode, lai viņiem nav tādas bažas par to, ka grib iznīcināt naturālo zemnieku saimniecību. Ja? Tāpēc padomājam, ko mēs varam izdarīt. Ja vajag palīdzību, tad mēs arī varam atbraukt uz kādu rajonu, ja, organizēt tikšanos, tāpēc daram, kustamies. Un nākamajā plānā mums ir arī izveidot tā kā pilsētu menedžerus, Dilšeika ir atbildīgos, būs tā kā city menedžers vai reģionu menedžers, to mēs paskatīsimies, un ja kāds gribēs būt arī Dilšeika arī tā kā reģionu vai pilsētas menedžers, tad arī dodiet ziņu, aprunāsimies un iemācīsim, ko darīt, lai ātrāk viss notiek un kustās. Paldies! Paldies jums liels! Devāt mazliet atkal kaut kādu cerību, ka kaut kas vispār turpinās, jo es jau biju iemetus visu plintu krūmos. Paldies jums liels, lai jums izdodās spēku turpināt visu tālāk. Jā, Mirot, paldies! Paldies! Personīgi es neesmu gulējis nevienu nakti normāli. Ne tā, kad es daru katru dienu un neguļu pat par naktīm. Tāpēc arī viss notiek. Paldies. Staņislavs pišķiņ vairāk dara arī tā, lai mums ir pa ko dzīvot. Ja? Tāpēc mēs kopā esam spēks un ceram, ka viss tagad sāksies no jauna un ar jaunu spēku un pareizi. Lielu darbu jūs dariet. Un mēs savukārt nododam atkal tālāk šo informāciju un modinam tos, kuri jau gadiem nav gājuši savos kontos. No tie, kuri pamodīsies, tiem mēs varēsim palīdzēt, tie, kuri nepamodīsies, tie dubultā maksās, ja kādreiz pamodīsies. Tieši tā. Jo laicīgāk pamodīsies, jo labāk, jā. Jā. Tā arī ir. Pirmie vienmēr vinnē, tāpēc mēs esam ļoti priecīgi jūs šodien redzēt tik kuplā skaitā. 41 cilvēks pieslēdzās. Tāpēc gribam pateikt liels paldies. Esam gatavi palīdzēt. 15. datumā mēs braucām uz ofisu. Tāpēc ir laiks tik, cik ir. Kāds grib palīdzību, griežties, sarunāsim, kurās dienās, kā mēs varam būt noderīgi un ejam uz priekšu. Paldies! Visu labu! Paldies jums, paldies jums! Tādu uz sakariem, paldies visiem un jau vakaru! Paldies! Mēs esam... Paldies! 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 Šis ir veiksmīgākais projekts šī gadsimtā, tāpēc turamies kopā. Viss ir ļoti labi.